Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā aizdzītā gada 24. Februārī Valsts drošības dienests Latvijā ir uzsācis 34 kriminālu procesus par naida runu un citām aktivitātēm Krievijas agresijas atbalstam. Vēl četrus līdzīgus kriminālu procesus dienests pārņēmis no policijas. Vairumā šo gadījumu pārkāpums veikts atklāti un pat demonstratīvi izaicinoši. Taču tiesa šiem pārkāpējiem bieži vien ļauj palikt uz brīvām kājām, piemērojot ar brīvības atņemšanu nesaistītus drošības līdzekļus. Arī sodi ir simboliski. Vainīgais atzīst nodarīto, apgalvo, ka to nožēlo un vienojoties ar prokuroru tiek cauri ar priekšrakstu par sodu. Šāds tiesas maigums radīs neizpratni gan sabiedrībā, gan drošības ekspertos. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Šīs nedēļas sākumā jau ziņojām par Valsts drošības dienesta aizturēto blogeri Edgaru Bleideru, kurš savos video slavināja Krieviju un Baltkrieviju, savukārt Latviju lamāja par neonacistisku valsti un mudināja uz vardarbību. Ir arī tādi, kā es, kuri gatavi pacot rokas augšā, kokteļus un molotovus, mēs tiekša vedzēvot saimā, mēs kokteļu. Neskatoties uz izmeklētāju savāktajiem pierādījumiem un lūgumu piemērot viņam drošības līdzekļu apcietinājumu, tiesa paredzēja iespēju šo personu atbrīvot pret simbolisku 3500 eiro drošības naudu. Tā tika iemaksāta jau nākamajā dienā un Bleiders atgriezās uz brīvām kājām. Pret drošības naudu nesen atbrīvoti arī citi dezinformatori un Krievijas agresijas attaisnotāji, piemēram, Ruslans Pankrātovs, Vladimirs Lindermans un Aivis Vasiļevskis. Savukārt pret jaunieti Aleksandru Dubjāgo, kurš 10. maijā pie Pārdaugavas pieminekļa vicināja Krievijas karogu, krimināla procesa izbeigts vispār, jo prokurori notikušajā nesaskatīja noziegumu sastāvu. Līdzīgs, bet nedaudz senāks gadījums. 2015. Gadā par aicinājumu vardarbīgi gāzt valsts varu tika tiesāts beidīgs slavenais Aijo Benes. Arī viņam tika noteikts ar brīvības atņemšanu nesaistīts drošības līdzeklis, taču tā laikā viņš aizbēga no Latvijas un kopš tā laika mūsu valsts drošības iestādēm vairs nav bijis sasniedzams. Tiesu rīcība šajos gadījumos sabiedrībā izsaukusi plašu neizpratni. Vairāki Latvijas televīzijas aptaujātie politiķi gan atturējās komentēt šos spriedumus, atsaucoties uz tiesu neatkarību. Taču kādreizējais Nacionālo bruņoto spēku komandieris un bijušais politiķis Juris Dalbiņš, kurš politiķa karjeras laikā strādājis ar aizsardzības un iekšlietu jautājumiem, norāda, tik maiga apiešanās pret šiem pārkāpējiem rada virkni risku. Pirmkārt, atrodoties uz brīvām kājām, šie cilvēki var traucēt izmeklēšanu vai izvairīties no soda, kā savā laikā Aijo Benes. Otrkārt, viņi var turpināt savu pretvalstisko darbību, un treškārt, tas grauj uzticību valsts varai un iedrošina citus pretvalstiskos aktīvistus. Sabiedrība redz, kad vara tā īsti nespēja nodrošināt attiecīgo stabilitāti dažādu sociālo un etnisko grupu vidū. Cilvēki, kas spēja atbalstīt tādas rīcības, kas notiek šobrīd Ukrainā, kas notiek arī pašā Krievijā, nu viņi saprot tikai stingru varu, stingru likuma varu un arī attiecīgi neizbēgam sodu par to. Tāpēc mums šī gadījumā tas ir jāņem vērā un šādā veidā arī jārīkojas. Līdzīgus riskus saskat arī Saeimas Nacionālās drošības komisijas vadītājs Jānis Dombrava. Viņš pieļauj, ka Saeimai kā likumdevējam jāveic grozījumi krimināla procesa likumā. Varbūt ir kaut kāda atsevišķa gadījuma, kad drošības nauda nebūtu piemērojams kā drošības līdzeklis. Iespējams, ka būtu jāparedz tad pilnīgi citas summas atkarībā no nozieguma smaguma, kādas tad tiek piemērotas kā drošības nauda, kas ir jāveic šī iemaksa. Nu, ir atšķirība arī, vai piemēram personai būtu jāiemaksā kā drošības nauda 2000 vai piemēram 2 miljonus. Tiesu prakses apkopojumu un analīzi veic augstākā tiesa. Vērienīgāka analīze par naida runu un vārda brīvību veikta 2018. Gadā, bet kopš kara sākuma šādu pētījumu augstākajā tiesā nav veikti. Ģirds Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.